spēlē, tu spēli. Nē, es ieķerties, bet... Jā, tā vēl lai pateikt ieķerties. Iegrābties. Nu, nē, nu tā, jā. Šitā stand. Ziniet, ko matemātikā apzīmē reizes? Plaukums. Jā. Tā ir otrā sāktiņa daļa, un tagad tas tur, kur kaut ko ceļ visu laiku. Būlaukums? Jā. Šitas ten ar mašīnām, kur brauc nenormālā ātrumā. Autobāns. Nē, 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 tur tos sasniedzības, jādus riņķis. Rallies, jā. Speedway trust. Jā, pateicu, rallies. Tā, kad, teiksim, tu pārsniedz tur kaut kādus noteikumus un tev uzliek. Sodi. Tagad kaut kādā, jā. Viņas tur aizgājās. Šitas ten.